Ja es kā sportists aizbraucu uz olimpiskajām spēlēm un rādu savu programmu, vai tad tas priekšnesums mans, viņš top tā kā tajā vietā kā improvizācija tajā brīdī? Daži improvizē, bet daži iemācās tos noteiktus setus, raundus. Tāpēc, kāpēc arī saka tā viena daļa, kā mēs negribam, lai breakings būtu sportā, ka uz to vajag skatīties kā uz sportu, uz sagatavoto programmu. Ja, un kad ir sagatavota programma, mēs stāvam viens pret otru, un kad ir kolauts, piemēram, ja, kā ir kultūrā. Ej un rādi, vai ne? Ja, un tu rādi, nezinu, kada būs mūzika. Ja. Nezinu, ir mazs aplis, piemēram, kaut kādā pasākumā. Tas ir intriģēši. Ja, ir mazs aplītis, un tu varbūt nemācēsi uztaisīt kaut kādas tādas plašas kustības, un tev vajadzēs tikt galā. Ja, un visi skatās, nav nekādu tiesnieku. Un nāk vēl tuvāk. Tev vajag atbildēt, ja. Bet, un ir kontakts, visu laiku kontakts. Ja, tu esi sliktāks par mani. Nē, nu, dažreiz ir nu, dažādi. Olimpiskajā kustībā šis būs ārkārtīgi interesants eksperiments. Šeit ārkārtīgi. Ir tas, ka viņi netērē energiju uz tām visām sarunām, uz to kontaktu. Mm-hmm. Un tāpēc... Respektīvi, tā ārišķība, jā? Jā, ļoti kritizē. Jā. Okay. Tu stāvi, es stāvu. Es parādīju, tu parādīju. Jā. Kas uzvarēja? Viņš. Vai kas uzvarēja? Es. Labi, es eju tālāk, jā, play-offa sistēmā. Un par to arī kritizē, ka ir varbūt būs pazaudēta tieši tas kodols, tieši breikā, tā dvēsele, kad ir kontakts, tā enerģija. Gars. A kas būs? Tas gars, jā. Tas īstais gars. A kas būs? A kas notiks? Ne, jā. Neparedzamība. Sportā es iemācījos no sākuma līdz beigām, ko es rādīšu. Tu iemācījies, tu parādi maisu darbu, es parādu maisu darbu. Kas uzvarēja viņš? Labi, viņš iet tālāk, es braucu mājā. Tagad tu man pasaki, tu esi priecīgs? Vai neesi priecīgs, ka būs breakings olimpiskajās spēlēs? Esmu priecīgs par to, ka jaunieši, piemēram, mēs varam piedalīties gan tāpat kultūras pasākumos, kā bija līdz šīm. Jā. Jā, noteikti čempionāti pa visu pasauli. Jā. Un arī būs plus olimpiskas spēles. Mēs varam piedalīties visur. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu.